Re, viss ēters ir te! Čeku loterija visticamāk notiks vien līdz šā gada beigām. Valsts ieņēmuma dienests ieteicis Finanšu ministrijai loterijas rīkošanu pārtraukt, pirms tā nav sākusi nest zaudējumus. Loterijas dalībnieku skaits ir ievērojams sārucis un aizvien samazinās, taču kopumā loterijas rīkošanu dienests vērtē ar pluszīmi. Turpina Zanda Ozola Balode. Valsts ieņēmuma dienestam sākot čeku loteriju pirms nepilniem trim gadiem tajā piedalījās vairāk nekā 110 tūkstoši cilvēku. Šī gada aprīlī gandrīz trīs reizes mazāk – 35 tūkstoši. Lai gan dalībnieku skaits laika gaitā ir sarucis, valsts ieņēmuma dienests ir pārliecināts, ka tieši čeku loterija ļāvusi valstī gūt ieņēmumus, kuri citādi budžetam būtu gājuši secen. No informācijas, ko mēs iestādē saņemam, to analizējot, mēs esam varējuši atklāt gadījumus, kad uzņēmumus. Nav deklarējuši nodokļus pilnībā, attiecīgi nav nomaksājuši konstatēt pārkāpumus, kas ir arī devis pienesumu valsts budžetā, nu, piemēram, pagājušajā gadā 2021. Tie ir bijuši 2,53 miljoni. Pirms gada ieņēmuma dienas sāka veidot loterijas tematiskos pasākumus, tādā veidā palielinot uzraudzību noteiktām nozarēm. Piemēram, pašlaik un līdz jūnija beigām var iesniegt pirkuma dokumentus, ja iegādāt automašīnu, tās rezerves daļas vai veikts autoremonts, kā arī pieņemt čekus, ja mazumtirdzniecība notikusi izmantojot pastu vai interneta veikalos. Savukārt, sākot no jūlija, uzsvars tiks likts uz atpūtas nozari. Līdz gada beigām loterija vēl notiks. Katru mēnesi var pretendēt uz balvām, no kurām lielākā ik mēnesi ir 10 tūkstoši, bet gada balva ir 20 tūkstoši eiro. Zanda Ozola Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija. Piebildīšu, ka kopš loterijas sākuma valsts ieņēmuma dienests 1600 reižu lēmis par lēmestu izmaksu. Līdz šim lēmestos izmaksāts 1 miljons un 138 tūkstoši eiro.